Klausies, tas viss ir nu, reāli mentāli. Tad nekas nav uzbūvēts, jā, un es domāju, ka būs riktīgi jāstrādā. Reāli mentāli. Kā džekiem jābūvē totāli mentāli, vienkārši vaibrāts. Es vārdu mentāli patiesībā pats nelietoju. Man viņš nenormāli traucē. Es viņu pirmo reizi ievēroju sporta intervijās ar latviešu sportistiem, kas piedalās ārzemēs. Nu, spēlē ārzemēs, trenējās ārzemēs. Viņi sāka lietot šo te anglicismu, apzīmējot ar to pārsvarā psiholoģiskās problēmas vai psiholoģisko spiedienu, kas viņiem ir pirms spēlēm, spēļu laikā, sacensību laikā. Tanī brīdī neuzrādījās, ka latviešu vispār tāds vārds eksistētu. Vienīgi, kas veidojās saknes līdzības ar vārdu mentalitāte, kas izsaka pilnīgi citu nozīmi, kas runā par kaut kādām mūsu attiecībām ar pasauli, izejot no mūsu domāšanas un no mūsu valodas un kultūras. Šis ir mental. Es domāju, ka šis vārds ieiesies un mēs viņam radīsim šo te nozīmi, aizstājot vārdu psiholoģisks, ja, kas arī ir svešvārds. Un tuvākajā laikā viņš kļūs par regulāri liedotu anglicismu, kurš tiek adaptēts un iekļauts latviešu valodā. Nu, jautājums ir par darba valodā. Jaunu vārdi, kas ienāk pasaulē, viņi mums nelatviskojās. Man liekas, ka tieši profesionālās valodas tā ir lielāka problēma nekā sarunvalodas.